Šodien Metāla svētku Jelgavā 2014. ietvaros notiek Zemgales reģiona kompetenču attīstības centra atvērto durvju diena, kurā visi interesenti tiek aicināti iepazīties ar jaunā mācību gada izglītības piedāvājumu. Svētku caurviju darbība ir izglītojošas metāla spēles. Spēļu aizraujošais spēks slēpjas to daudzveidīgajā saturā, no metāla apstrādes uzņēmējdarbības, amatniecības karjeras un izglītības iespēju iepazīšanas līdz pat izklaidei, ļaujot katram svētku dalībniekam atrast un izvēlēties tieši sev interesējošo.